Izrādē darbojās neredzīgi jaunieši, un līdz ar to tas sarežģītākais bija, tā teikt, kā nospēlēt neredzīgu cilvēku. Tajā pašā laikā, tā teikt, neizdarot kaut kādas secinājumas par viņu dzīvi, vai to, kā viņiem ir, vai kā viņi jūtās, bet atrast kaut kādu godīgu, patiesu veidu, kā eksistēt, nu, tā teikt, tajā pasaulē, kas šiem cilvēkiem ir fundamentāli atšķirīgi no mūsu redzīgo cilvēku pasaules. Un tas, laikam, bija tas nu, sarežģītākais uzdevums, nu, izaicinošākais, manuprāt, vismaz noteikti. Nu, mēs devāmies uz Juglas internātu skolu, kur mācās jaunieši ar dažāda veida problēmām. Un viena no tām ir neredzīgi jaunieši. Un, nu, jā, mēs devāmies ar viņiem satikties, ar viņiem parunāties. Nu, tā tur dzīvojoties pa to skolu, aizvien vairāk varēja saprast kaut kādas fiziskas un arī kaut kādas tādas dažādas īpatnības un kaut kādas īpašības, kas šiem jauniešiem piemīt. Bija interesantas sarunas, kurās, man liekas, mēs jūtāmies daudz neveiklāk nekā paši jaunieši, jo viņiem tas nav nekas tāds. Tās problēmas drīzāk vairāk ir mums, kad mēs ar viņiem sarunājamies un kad mēs uzdodam viņiem jautājumus, jo nevar saprast, kāda veida jautājumus es drīkst uzdot, bet problēmas ar šiem jautājumiem ir rodas tikai man. Cilvēks man varētu atbildēt diezgan brīvi, par, piemēram, kā paiet viņa ikdiena vai ko viņš domā par krāsām, bet es kā Ieva kautrējošos jautājumus uzdot, jo es nezinu, vai tā drīkst. Patiesība ir vajadzīga, tāpēc, ka man šķiet, ka mums visiem ir jāapzinās, kādā pasaulē mēs dzīvojam, kāda ir šī brīža realitāte. Un man šķiet, ka ļoti daudz cilvēki ir, nu, tā teikt, tā kā, ja lāči iet ziemas miegā, tad daudz guļ visu laiku šajā ziemas miegā, bet viņi turpina dzīvot. Un diemžēl, ir ļoti šobrīd vairāk kā jebkad agrāk, man šķiet, ir jābūt tai kritiskajai domāšanai. Un, manuprāt, arī mūsu izrāde Liesmojošā tums stāsta par šo nu, vērtējumu. Vai tu pats izdari izvēles, vai tavā vietā kāds cits izdari izvēles. Līdz ar to izrādes tematika ir ļoti aktuāla šim laikam. Man personīgi patiesība ir nepieciešama vienalga, lai tā būtu neciešama un nepanesama. Es uzskatu, ka patiesība ir patiesība un tā ir jāziņa. Bet es pieļauju, ka arī ir droši vien kāds, kuram patiesība varētu arī traucēt. Un viņš pilnīgi mierīgi dzīvo savā nepatiesībā. Un viņam tā varbūt ir labāk. Piemēram, sabrūk tev kaut kāds priekšstats vai ideāls, un tu vairāk nespēji neredzēt to patiesību. Tevī nomainās kaut kas, un es pieļauju, ka uz labu. Mēs jau nezinām. Ja taču visu laiku uzliekam kaut kādas ekspektācijas, viļamies viņās, apmaldamies, tad mēs, šī ir taisnība. Tad mēs sakojam viņai, tad viņa arī sabrūk, tad šī ir taisnība, un tāda visu laiku ej kaut kur. Man liekas, visbūtiskākās atšķirības, kas nepastāv, ir tas, ka gan redzīgi, gan neredzīgi cilvēki vēlas justies mīlēti, saprasti, sadzirdēti, vēlas sajust pieskārienu, vēlas mīlēt, draudzēties, smieties. Tas nemainās. Atšķirības jau... Tas atšķirības, man liekas, lai kā es gribētu saprast, es viņas nevaru saprast. Es varu tikai izlikties, ka es tās saprotu un kaut nedaudz viņām pietuvoties, bet es šīs atšķirības nevaru saprast nekādi, lai cik ļoti es censtos. Vienalga, vai tu esi redzīgs vai neredzīgs, primārais ir būt patiesam cilvēkam un nemalot sev. Izrādē piedalās jauni aktieri. Aktieri, kuri ir pavisam nesen beiguši skolu, bet viņi šajā izrādē parāda sevi izcilā gaismā. Līdz ar to tā ir lieliski iespēja redzēt jaunus aktierus, kuri aug, kur attīstās un kuri piedalās šajā izrādē un manuprāt, atdod sevi visu.